Dievs sveic jūs šajā svētdienā. Mēs iesākam Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šodien slēgsim savā sirdī pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts sakam vārdos 16. Nodaļā 33. Pantā. Lozis met uz tērpu malas, bet tās krīt, kā kungs grib. Debes tēs, mēs zemojamies tavu svēto vārdu priekšā, un mēs izlūdzamies, kungs, tavu žēlistību un tavu svētību pār mūsu pārdomām šodien. Lai tās mūs pieved tuvāk pie tevis, lai tās stiprina mūsu ticībā. Paldies par tavu vārdu. Paldies, ka tavs vārds, kas iziet no tavas mutes, tas neatgriežas pie tevis tukšā, bet vispirms tas izpilda uzdevumu, kādēļ tu to esi sūtījis. Lai tas spēcīgi mūs uzrunā šodien, mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Mīļie draugi, Jēzu Kristu, ir tāds sakam vārds, cilvēks domā, Dievs dara. Un es domāju, ka pēdējais pusotrs gads ir spēcīgi mums to pierādījis un atgādinājis. Lielākai daļai no mums, ja ne visiem, plāni ir izjaukti. Daudz un dažādas lietas, ko mēs bijām ieplānojuši un domājuši darīt, nesam varējuši darīt. Daudzi mūsu plāni ir pilnīgi sagrozīti un izmainīti. Daudzas lietas, ko mēs bijām iecerējuši darīt, mēs nesam varējuši galvenokārt šo koronavīrusa dēļ. Mums personīgi tas skar mūsu ģimeni, ka šajā nedēļā lietas ir daudz savādākas nekā bijām paredzējuši. Piektdien vajadzēja būt mūsu meitas kāzam, bet tas tagad ir pārcelts uz nākamu gadu, jo vairāk kā 5 mēs nevaram pulcēties kopā laulībās. Pagājuši mēnesi vajadzēja būt mūsu dēlkās, tās arī atlikts uz vēlāku laiku. Draudzi ziņā man bija paredzēti dažādi dievkalpojumi citās pilsētās, arī tie nav notikuši. Mums ir bijis jāceļ uz vēl vienu gadu pļaujas svētki. Tas, ko plānojam, ko iecerējam, tas viss tagad ir pavisam savādāk. Zelamāns ļoti pareizi saka, lozis met uz tērpu malas, bet tās krīt, kā kungs grib. Vecajā derības laikā un vienā gadījumā jaunajā derībā ticīgi cilvēki meta lozes, lai lietas izšķiet. Kauliņus meta uz tērpu malas, bet pirms tos meta lūdzu, lai Dievs dodas atbild, lai viņš caur šiem kauliņiem rāda savu gribu. Apsūdu darbos, kad sanāca mācekļi kopā, un viņam bija jānolem, kas aizvietos Jūdu Iskariot, kas bija miris, kas bija pakāries, pēc tam, ka viņš Jēzus bija nodevs. Viņu bija jāizvieto, lai apustuļu skaitlis būtu pilnīgs. Mēs lasām, tanīs dienās Pēteris piecēlās brāļu vidū. Tur bija kopā ap 120 cilvēku. Viņš sacīja, brāļi bija jāpiepildās rakstiem, ko svētais gars runājas ar Dāvidu muti, par Jūdu, kurš bija vedus Jēzus kustītājs. Jo tas bija pieskaitīts mums un saņēmis to pašu kalpošanu. Tas ieguvis tīrumu un netaisnības algu
un uz vaiga kritis ir vidū pārsprāds un viss viņas iekšs izgāzušās. Tas kļūst zināms visiem Jeruzalēmas iedzīvotājiem, tādēļ arī šis tīrums viņu valodā nosauc halkadāma, tas ir asins tīrums. Jo salmu grāmatā ir rakstīts, viņa māja, lai paliek par postāšu, lai neviens tur nedzīvo, un lai cits dabū viņa pilnvaras. Tāpēc vienam no tiem vīriem, kas ar mums kopā gājuši visu to laiku, kad Jēzus pirms mums nāca un gāja sākot ar Jāņa Kristību līdz tai dienai, kad viņš no mums tika uzņemts debesīs, vienam no tiem līdzi mums jākļūst par viņa augšām celšanās liecinieku. Un tie izraudzīja divus Jāzepa sauktu Bārsabu ar pievārdu Justs un Matija. Un Dievu pielūguši viņa sacīja, Kungs, tu visu siržu pazinējis, rādi, kuru no šiem abiem tu esi izredzējis uzņemties kalpošanu un apustuļu darbus, ko Jūda ir atstājis, lai noiet savā vietā. Tie dev viņiem lozes un lozes krita Matejam, un viņš tika pieskaitīts 11 apustuļiem. Te mēs redzam, ka lozes lietoja, lai izdibinātu Dieva prātu, kurš no šiem diviem vīriem ir tas, ko Dievs ir izredzējis. Tā ir vienīgā reize jaunajā derībā, kad šī metode ir aprakstīta, ka viņa tika pielietota. Bet kas ir svarīgi, ir, ka viņa saprata to, ko mūsu pamatteksts izsaka. Proti, lozes met uz tērpu malas, bet tās krīt kā kungs grib. Svarīgais ir tās krīt kā kungs grib. Metot lozes, viņa vispirms lūdza, lai Dievs dod pareizo, lai viņš dod skaidru norādījumu. Viņi nepaļāvās tikai uz savu gribu, uz savam domam, vai pat uz kopējo gudrību, bet viņi izlūdzās, lai Dievs izšķir starp šiem diviem. Viņi zināja ļoti labi, ka Dievs zina to, ko cilvēks nezina. Dievs redz tur, kur neviens cilvēks neredz. Viņš redz dziļi katrā mūsu sirdī. Un tāpēc mēs manījām viņa lūkšanā, Kungs, tu visu siržu pazinējis. Rādi, kur no šiem abiem tu esi izredzējis uzņemties kalpošanu. Tas ir pareizais veids, kā lūgt. Vispār kā savu dzīvi vadīt. Meklēt Dieva padomu, meklēt viņa gribu, meklēt viņa prātu. Dieva ceļi, Dieva prāts, Dieva griba ir vienmēr pareiza. Tā ir vienmēr svētīga un tas ir pareizais ceļš katram cilvēkam. Nesen stāvot ārā no rīta, laistot savu dārzu, es klausījos kristīgo mūziku. Un es dzirdēju dziesmu, ko nekad nebija dzirdējis. Un dziesmas tēma bija, kungs, es tev pateicos par neatbildētam lūkšanam. Un stāsts dziesmā bija par cilvēku, kas aizgājis uz kādu lielu sporta sacīksti. Un nejauši starp lielo pulci cilvēkiem viņš sastaps savu jaunības draudzeni, ko viņš kādreiz savā sirdī bija iecerējis aprecēt. Lūkojot viņus un tad lūkojoties un domājot par savu sievu, tad viņš teica, Dievs, es tev pateicos par neatbildēt lūkšanu. Viņš apjēdzās, ka tas, ko viņš bija iedomājies, nebūtu bijis pareizi. Viņa nebūtu bijis pareizais cilvēks viņam. Viņa dzīve nebūtu tik laba un svētīga un laimīga, kā viņa ir. Tādēļ
Viņš teica, es tev pateicos, Dievs, par neatbildētām lūkšanām. Vai tu kādreiz esi pateicies Dievam par neatbildētām lūkšanām? Domājot par šo jautājumu un jautājot to pats sev, es nācu pie slēdziena, ka man jāsaka bieži vien paldies Dievam par neatbildētām lūkšanām. Paldies Dievam par tām reizēm, ka viņš teica nē, un kaut gan es biju neatlaidīgs, Dievs arī bija neatlaidīgs un teica nē. Ja par tām reizēm, ka viņš teica, jā, bet tev vēl ir jāpagaida. Un vēl vairāk pateicos viņam, ka viņš deva to gudrību, viņam paklausīt. Redziet, Dievs ir labs. Un viņš zina, kas mums katram ir vajadzīgs. Un viņam ir labs plāns un labs nodoms mūsu dzīvē. Un mums to vienmēr vajag atcerēties. Mums vienmēr vajag turēt acis priekšā to patiesību, ko apostols Pāvils mums māca rakstot. Un mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tāpēc, ka viņi pēc viņa mūžīgā nodoma ir aicināti. Visas lietas. Jā, arī tās lietas, kuras mēs nesaprotam. Un vai nav tā, ka bieži vien tā saprašana nāk vēlāk? Nāk vēlāk, varbūt pēc gadiem, kad mēs atskatāmies atpakaļ un mēs domājam, jā, tagad es redzu, tagad es saprotu. Ticībai nevajag pierādījumu. Ticība saka, es zinu, ka visas lietas man nāk par labu, jo es mīlu Dievu, un es pēc viņa mūžīgā nodoma esmu aicināts. Ticība paļaujas uz Dievu un pasakās viņam arī tad, ka viņš saka nē vai pagaida. Ticība saprot, ka Dievs zina labāk. Man personīgi ļoti uzrunā vārdi pēc viņa mūžīgā nodoma. Pēc viņa mūžīgā nodoma. Tas man atgādina, kad es neesmu šeit tikai gadījumu pēc. Bet es esmu šeit, un tu esi pēc Dieva mūžīgā nodoma. Tu neesi gadījums. Mana dzīve, tava dzīve nenotika tikai gadījumu pēc. Aiz visa stāv Dievs. Un viņa mūžīgais nodoms tev un man. Aiz visu stāv Dievs, kas saka, jo manas domas nav jūsu domas. Un jūsu ceļi nav mani ceļi. Cik augstāks debes ir pār zemi, tik augstāki ir mani ceļi pār jūsu ceļiem. Un manas domas pār jūsu domu. Un šis pats Dievs arī saka, es zinu, kādas manas domas par jums. Miera un glābšanas domas. Un neļaunuma un ciešana domas, kas jums beigās došu to, ko jūs cerat. Kad jūs mani tad piesauksiet, es jums atbildēšu. Un kad jūs nāksiet un man pielūksiet, es jūs paklausīšu. Kad jūs mani meklēsiet, jūs mani atradīsiet. Ja jūs no sirds mani meklēsiet, es būšu atrodams. Un kaut gan šie vārdi oriģināli rakstīti jūdas tautai, mēs zinām, ka tie ir attiecināmi arī uz mums. Jo Jēzus atkārtoja to pašu patiesību. Lūdziet, jums taps dots. Meklējiet, jūs atradīsiet.
klaudziniet, jums taps aptverts. Jo ik viens, kas lūdz dabu, kas meklē, atrod, un kas klaudzina, tam atver. Miers, prieks, svētība dzīvē nāk, ka mēs ticībā paļaujamies uz Dievu, un ka mēs ticam un mēs saprotam, ka visi viņa ceļi ir taisni un paties un pareiz. Un mums atliek ticēt, pakļauties, paļauties un pateikties. Lozes metus tērp malas, bet tās krīt, kā kungs grib. Paldies Dievam par to. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, lai gods, slavu un pateicība Tev. Tu esi labs Tēvs, kas mūs tik ļoti mīl. Un mēs no sirds esam pateicīgi par to. Kā Jānis rakstīja, redziet, kāda mīlestība Dievs mums ir parādījis. Ka tiekam saukti viņa bērni un tādi mēs arī esam. Kungs, paldies, ka mēs varam būt Tavi bērni. Paldies, kungs Jēzus, ka Tu ienāci pasaulē kā viens no mums. Un Tu izcieti mūsu grēku, Tu paņēmi mūsu sodu, Tu miri mūsu vietā. Lai mēs varētu būt Dieva bērni. Paldies, ka mēs neesam šeit tikai gadījumu pēc. Bet ka mēs esam šeit pēc Tava mūžīgā nodoma. Paldies par to iedrošinājumu un mierinājumu. Kungs, ka Tavas domas pret mums ir labas domas. Un to solījumu, ka ja mēs lūksim, un ja mēs meklēsim, un ja mēs klauvēsim, tad mēs saņemsim, mēs atradīsim, un mums atvērsies. Paldies, ka Tu esi tik pieejams. Vēlamies šodien arī Tēvs Tev pateikties par neatbildētām lūkšanām. Par tam reizēm, kad Tu esi teicis nē, vai pagaidu. Paldies par tam reizēm, kad Tu mūs esi pasargājis no mūsu pašu iedomu un muļķību. Māci mums vairāk un vairāk uz Tevi paļauties, Tev pakļauties. Apzināties to patiesību, ka patiesi visas lietas nāk par labu. Tiem, kas Tevi mīlē, kas pēc Tev mūžīgā nodoma ir aicināti. Es aizlūdzu par kādu kungs, kas varbūt šobrīd atrodas tumšā ielējā. Un neredz nekādu labumu, nevar saredzēt, un kam grūti sagremot šos vārus. Dāvā viņam ticību. Dāvā viņam savu mieru. Dāvā viņam, kungs, to apziņu, ka Tu esi ar viņiem. Tu esi ar mums. Paldies par to. Mēs no sirds Tevi mīlam. Un, kungs, mēs Tev pateicam, ka Tu esi mūsu labais gans. Ka Tu esi ar mums visur un vienmēr. Un tā mēs no jauna lūdzam pie rokas ņem un vadi. Kungs, mani pats. Līdz beigsies mūža gadi un gaiš būs skats. Ne soļu es bez Tevis, ja negribu. Ņem mani līdz pie sevis, kur iesi Tu. Kungs, palīdzi. Mēs aizlūdzam debes Tēvs par baznīcu, tuvu un tālu. Vietās, kur mēs esam pašreiz izslēgti no mūsu baznīcām, Tu tomēr neesi izslēgts no mūsu klātienes. Palīdz mums saredzēt, ka īstā baznīca nav jau telpa. Īstā baznīca ir, kur divi vai trīs sanāk kopā Tavā vārdā. Un vai nu tas ir digitāli, vai tas ir fiziski. Tas neiztais nekāds stāpība.
Paldies, Kungs, kad Tu šķīsti un atjauno savu baznīcu. Mēs lūdzam, lai Tu turpini to darīt un iesāc ar mums. Mēs aizlūdzam par valdībām. Mēs lūdzam, Kungs, dodi mums paties taisas vadītājs. Mēs lūdzam, dodi viņam gudrību pareizi izšķirties šajos sarežģītos un grūtajos laikos. Mēs aizlūdzam Tēvs par mūsu māsām un brāļiem, kas cieš uzliet savu roku. Esi tiem, kas tiek vajāti stiprini ticībā. Piedod tiem, kas viņus vajā, jo viņi nezin, ko viņi dara. Kungs, aizlūdzam par pazudušām dvēselēm. Esi žēlīgs. Dāvā ticību. Debes Tēvs. Mēs apzināmies, ka tavas domas, tava ceļa ir daudz augstāk par mūsu domām un ceļiem. Un tā mēs vienkārši pakļaujamies tev. Mēs aizlūdzam par slimājiem, par bēdīgiem, par katru, kam ir kāda vajadzība, un lūdzam, lai tu uzliec savu dziedinošo roku. Un tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Ja jūs vēlaties piedalīties grēksūdzē un svētajā vakarēdienā, tad lūdzu turpiniet skatīties, tikai vajag sagatavot maizi un vīnu vai kādu augļusulu. Tulīt pēc svētības vārdiem nākošā posma būs grēksūdz un svētais vakarēdienas. Dievs tas kungs, lai tevi svētī, tevi pasargā. Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi, tev žēlīgs. Dievs, tas kungs, lai pacē savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Dieva vārds mums māca. Svētīgs ir tas, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki apsekti. Tad, ja mēs zemosimies Dieva priekšā grēksūdzes lūkšanā, svētais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev sūdzām savus grēkus un pārkāpumus, ar ko esam grēkojuši domās, vārdos un darbos, ko būtam pelnījuši Tavu dusmību un sodu. Tēvs, no sirds mēs tos nožēlojam un lūdzam Tevi. Piedod mums Tavu mīļā dēlu, mūsu pestītāju, Jēzus Kristus vietniecisko ciešanu un mīlestības nopelna dēļ. Šķīsti mūsu Kristus svētām asinīm. Un dod mums žēlīgi savu svētā gara palīgu, lai varam atgriezties un pastāvēt ticībā līdz galam. To visu lūdzam Jēzus vārdā. Āmen. Ja šī bijusi tavu patiesā grēksūdzu un lūkšanu, tad apliecin to sacīdams jā. Jā. Kad tu savus grēkus nožēlojis, ticībā tu stiprināts ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu, no grēkiem apņemties atturēties un Dieva svētajām prātām paklausīt. Tu sekot Kristus norādījumam, kā aicināts un iecels Dieva vārdu kalps. Es tev pasludinu Dieva žēlistību, visu tavu grēku piedošanu. Dieva Tēva, Dieva Dēva un Dieva svētā gara vārdā. Āmen.
Jēzus saka, ka ņemies drošu sirdi, tavi grēki tev ir piedot. Mēs tevi piesaucam, mīļais debes Tēvs, svētī svēto mīlestu visiem, kas to baudīs, kas ēdīs no maizes, dzers no vīna, un ar to saņems pēc tava dēla mūsu pestītāju apsolījumu. Viņa miesu, viņa asinis. Āmen. Mūsu kungs Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicis, pārlauza, deva saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota. To dariet, mani pieminēdam. Tāpat viņš ņēma biķeri pēc vakarēdiem. Pateicās, tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķers ir jaunā derība manās asnīs, kas par jums un par daudziem to izliet grēku piedošanai. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdam. Cikārt jūs ēdāt no Dieva mājas un dzerāt no viņa biķera, pastudiniet tā kunga nāvu un augšam celšanos. Tiekams viņš nāk. Āmen. Tagad ņem un ēd, tā ir mūsu kunga Jēzus Kristus miesa. Dot par tevi. Ja man dzer, tas mūsu kunga Jēzus Kristus asīs izliec par tevi. Mūsu Dievs saka, nebīsties, jo es esmu ar tevi. Neatkāpies, es esmu tavs Dievs. Es tevi stiprinu. Es tevi uzturu savu taisnības labo roku. Un Jēzus sacīja, kā tās mani ir mīlēs, tās tevi esmu mīlēs. Paliec manā mīlestībā. Ej tagad, lai tev notiek, kā tu savā sirdī esi ticējis. Ej tagad, viņa svētajā mierā. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka Tu mūs esi stiprinājis ar savu svēto sakramentu, ar maizi un vīnu, Kristus miesu, viņa svētās asīm. Un kaut gan mēs nevaram klātienē to šobrīd baudīt, tomēr esam baudījuši ar tavu klātienu. Jo mēs zinām, ka tu esi ar mums. Tu esi visur klāts, kur tu tiec piesauc. Tu esi klāts savā vārdā. Tu esi klāts svētajā vakarēdienā. Lai tas tiešām mūs stiprina, uztur mūs ticībā uz Tevi, un lai mēs ejam tagad un nesam augļus Tavai valstībai. Paldies vēlreiz par Tavu upuru, kungs Jēzu. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Mēs apliecinam, ka mēs mīlam Tevi. Izlūdzamies Tavu svētību Jēzus vārdā. Āmen. Dieva miers, kas ir augstāks par mums cilvēku prātu un saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis, jūsu domas, kungai Jēzu Kristu, mūžīgai dzīvībai.